Līdz 12. klasē žetonu vakaram kopā esam nonākuši 11. Mācoties no 1. līdz 4. klasē, manā atmiņā ir palikuši jūsu darbi un nedarbi, priecīgie mirkļi, kopā pavadītais laiks dažādos pasākumos. Ļoti spilgti atceros biklās, klusās, bet mērķtiecīgā sestras ienākšana 2. klasē, jauko klases pasākumu viņas mājās, kopā ar dejotājiem Andreju, Artūru un Ingusu, Gvido, Viktoriju, Mārci, Edīti un Gintu nedēļu dzīvojām Rīgā, jo piedalījāmies skolēnu dziesmu un deju svētkos. Sintija, zinoša, centīga, mūsu klases gudrīte, jo viena no pirmajām izmēģināja veiksmi piedaloties matemātikas un latviešu valodas olimpiādēs. Sākumskolas klasēs pirmās talantīzīmes atklājās Mārcī. Ar lielu aizrautību klasēs Mārcis uzsāka mācības mūzikas skolā. Kā ļoti klusu un biklu atcerēšos arī Liānu. Visi kopā, visi 11, jūs bijāt, esat un būsiet manējiem. Tāpēc šodien gribas jums novēlēt. Būt kustībā vienmēr. Būt ceļā, kas vek pret gudrības virsotņu laimi. Būt debesīm, zvaigzni tumsā, kas men, un izzināt kāros saimē. Būt krietnam un mīlošam, lepnumu just par laiku, kas skolā ir vadīts. Un savam mērķim nepieļaut zus, bet pamatus drošus tam radīt. Kopuši, nebija jau nemaz tik sen, kad jūs tikko mācījāties atšķirt rūtiņu burnīcu no līniju burnīcas, un cipuru no burta. Bet vairs tikai daži mēneši, un tad kur no kuru ir vēja un ceļa aiznesies. Katram no jums ir savas vēlmes, savas sapni, bet vai jūs paši atceraties, ko jūs esat sapnojuši sākuma skolā? Daļu no tiem, ko jūs man esat uzticējuši, esmu saglabājis. Smaidīgais un mazliet viltīgais Rinalds ir sapņojis, ka viņam piederētu banka, un viņš kā kalpāts karavs nesēdētu savā krēslā, bet smagi strādātu, lai viņa banka būtu vislabāka. Ingus daudz sapņoja, un viens no viņa sapņiem ir bijis, ka gribētu būt burvis, kas uzbūtu savus pārnes, Ferrari mašīnu un helikopteru. Ārēji klusēs, jūt viegli uzliezmojošais Jānis, teicis, ka gribētu būt karavīs vislabākais ar 3 izsaukuma zīmē, visi apbrīnotu viņa veiklību. Jautrais omulīgais viesturs savas burju spējas izmantotu, lai kādam invalīgam rastu iespēju staigāt, aklajiem redzēt, kurlajiem dzirdēt un atrast laimi nelaimīgajiem. Noslēgtais Artūrs, kurš nevienā pasākumā negribēja kā labu iesaistīties, es cerēju, ka viņam piederēs visdrošākā banka, un viņš varēs piedalīties Pļaviņu pilsētas labiekārtošanā. Viltīgo blēņu autors un līgā rotraksta īpašnieks Norberts sapņojas, ka gribētu būt siržu devējs. Visām salauztījām sirdīm iedot otru sirdi, bet Dievam par to sirdām reizi pateiktos, un būtu prieks, ja sirdis viena otrai ticēt. Lai jums veicas, puiši!